Cīņa pret Slovākiju Latvijas dāmu izlasē ir augstākais punkts kopš 90. Gadu vidus, kad arī spēlējām pasaules grupā. Atkal esam labākajā sastāvā. Ierindā ir pasaules 13. Raketa Anastasija Sevastova un 22. Labākā planētas tenisiste Oļona Ostapenko. Vēl komandā kā ierasts būs Diana Marcinkēvič un Daniela Vismane, bet pirmo reizi izlasē redzēsim 16 gadus veco liepājnieci Patriciju Špaku. Diana un Daniela jau bija komandā. Viņa iepriekšējā gadu, tāpēc viņas arī piekrīt spēlēt šogad. Un, par cik mēs esam pasaules grupā, mēs varējām pieteikt vēl vienu spēlētāju. Bija tur varianti, citi atteica, citi nevarēja. Un tāpēc mums vēl viens liepājnieks ir sastāvā Patricija. Protams, ir ļoti liels stress, daļa tā, ka ir ļoti daudz cilvēki. Bet man ir, protams, liels prieks un gods būt šīs komandas sastāvā. Un tāpēc es uzskatu, ka šie daudzie skatītāji un uzmanība ir ļoti liels pluss mums visai komandai. Izlasē tikko mainījies kapteiņs. Anda Juškas vietā stājies Adrians Žguns. Tāds sensitīvs jautājums kapteiņa maina. Nu, tā dzīve sanāk. Ja? Andim Juškam tagad ir, viņš tā domā par citiem plāniem mazlietiņās. Un viņš uzskata, ka nu, viņam tas būs pagrūti šajā periodā. Un tāpēc viņš palūdz, ka... Varbūt, ka būs labāk, kad teiksim, nu, mēs pameklēsim citu jaunu kapteini. Jāsaka tā, ka mums Latvijā nu, tā paveicies. Tenisā daudz labi kapteini. Tā kā bija izvēle un tā kā novēlēsim visu labu uz Gunkungam. Viņš, teiksim, uzvarēja tajā konkursā. Un... Man ir liels gandarījums būt šeit. Paldies tenisa savienībai, kad es biju viņu redzes lokā kā nākošais izlases kapteins. Mums ir brīnišķīga komanda un talentīga komanda. Es domāju, mēs varam daudz ko sasniegt, iet uz priekšu un izcīnīt vēl vairāk uzvaras. Ja mēs turēsimies kopā un būsim salīdēta komanda, mēs varam arī šokēt varbūt pasauli. Tāpēc novēlu visiem, lai mums veicās un ļoti pretīgs esmu būt šeit ar mūsu brīnišķīgo komandu. Es dzīvoju Floridā, tātad es pārvācies uz New York. Esmu jau 2 gadus apmēram Ņujorkā, strādāju ar vienu ģimeni, kam ir 4 bērni, un viņas trenēja uz doto brīdi, tikai ar viņiem strādāju. Un ne uz Aļons un naši spēlēm, kad var, kad sanāk, kad Ņujorkā, kad ir netālu no maniem. Bažas vēl aizvien sagādā Aļonas Ostapenko veselības stāvoklis. Pēc zaudējumiem sezonas pirmajos turnīros nu pat Sankt Pēterburgā Aļona beidzot uzvarēja pirmās kārtas mačā. Protams, ka bija ļoti grūti, jo man tā trauma bija diezgan ilgu laiku un es vairāk pa 2 mēnešiem vispār nespēlēju tenisu un nevarēju īsti sagatavoties Austrālijā un būt 100% formā. Bet, man liekas, es nospēlēju dažus 3 sets mačus un arī uzvarēju pirmo maču Sankt Pēterburgā. Man liekas, ka es jau neesmu 100% formā, bet es strādāju, lai tur būtu. Un man liekas, ka jau daudz labāk formā nekā bija sezonas sākumā. Slovākijas izlases būs ciets rieksts. 2 viņu tenisistes atrodas VTA ranga 1. 70. Latvijai pozitīva ziņa ir tā, ka Slovākijai būs jāiztiek bez pasaules 30. Numura Dominikas Cibulkovas. Viņi vēl joprojām turpina ārstēties no vīrusa. Es nezinu, kāds laukums būs tajā arēnā. Ja. Es zinu, ka Kuzmova spēlē diezgan labi šogad. Ja. Viņa ir otrais numurs. Būs grūti, viņai patīk spēlēt zālē. Cibulkova, es nezinu, kādā formā viņa ir. Es ar viņu trenējos Austrālijā 2 reizes. Bija labi treniņi. Mazliet dot pārliecību, bet jā, sestdien un svētdien tas būs savādāks mačs arī. Savādāks emocijas mazliet un jā, jāskatās un jācīnās līdz galam. Mačs pret Slovākijas izlases Latvijas dāmas arēnā Rīga aizvadīs sestdien un svētdien. Savukārt jau šodien gan Sevastovu, gan Ostapenko apstiprināja, ka plāno piedalīties šovasar Jūrmalā gaidāmajā VTA 250 turnīrā Baltic Open.